Rīgā notika pasaules čempionāts. Jau izklausās labi, vai ne? Pat nezinot, kas tas par pasaules čempionātu, vai ne? Pasaules līmenis ir pasaules līmenis jebkurā nozarē, vai ne? Bet, ja tas ir pasaules čempionāts rallycrossā un ja tajā piedalās divi latviešu puikas, un ja pasaules čempionāts pirmo reizi notiek jaunā trasē, kur atrodas nebijušā vietā pilsētas vidū, tad tas ir nacionāla mēroga valstisks notikums, kuru apmeklē pats valsts prezidents. Bet tagad, pēc lielā notikuma, ir īstais brīdis noskaidrot, kā tad viss sākās, un kā vienreiz dzīvē latvieši ir nevis kaut ko samuļājuši vai noskauduši, bet patiešām kopīgiem spēkiem izveikuši dzīvē milzīgu sapni par pasaules līmeņa autosportu. Viss process dzīvē izriet viens no otru un sastājas kaut kādā cēloņa sakarību ķēdē. Domājot par šo trasi un par šo sacensību, ceru, ka viss piekritīs, sākumus bija meklējams Nitišu ģimenē, kur tēvam Aigaram bija sapnis, ka dēls Reinis varētu braukt rallycrossā augstākajā līmenī. Tad, kad viņi to sāka, patiesībā vēl nekāda pasaules čempionāta nebija. Rallycrossā notika tikai Eiropas čempionāts, kur arī Reinis savulaik uzvarēja un, atgriežoties no šīm sacensībām, pirmo reizi pavīdēja ideju par lielākiem sapņiem. Es tikai domāju, ka šitas ir tikai ceļa sākums. Es nezinu kā, bet jāiekaptenī nākamā klasē. Un jānostājās blakām Solbergam un jānostājās blakām visiem pārējām zvaigznēm. Nu lūk, uzreiz pēc Reiņa uzvaras Eiropas čempionātā nākamajā sezonā radās pasaules čempionāts šajā sportveidā. Un Reinis tajā neticamā kārtā ieņēma trešo vietu sezonas kopvērtējumā. Ap to laiku arī sākās viss process, kas noved pie tā, ka tagad mums ir pasaules mēroga pasākums un pasaules mēroga trasa. Doma, ka varētu sarīkot šādu sacensību, protams, vienāca prātā cilvēkam, kurš jau vairākas reizes bija teicami noorganizējis Eiropas čempionātu rallijā – Raimonds Strokšs. Bet rallijs no rallycross būtiski atšķirs. Rallī trasē der jebkuri līkumaini ceļi, kuri tikai pēc sacensības jāsavad kārtībā. Bet rallycrossam nepieciešama speciāla trasa, kur pašiem jāuzbūvē un pašiem jātur kārtībā. Tādas trases, protams, Latvijā nebija, un to paveikt tik uzticēts ceļu satiksmes drošības direkcijai, kura jau visai sekmīgi gadiem rosās biķernieku trasē. Tātad tika nolemts, ka CSDD dara visu, lai Rīgā biķernieku trases teritorijā tika izbūvēta pasaules mēroga rallycross trasa, kurā notiekošās sacensības TV ekrānos vēros simtiem miljonu cilvēku. Tad, kad Strokšs kungam arī deva viņš valdībai lūdzu licences naudu, tad mums bija jāgarantē, ka mēs to trasu uzbūvēsim, pie tam neprasot arī budžeta līdzekļus, tas bija jāņem kredīts, un es to darīju ar ļoti lielām bažām, jo tas laiks bija ļoti minimāls, pie tam pie šodienas birokrātijas neviens neticēja, ka mēs varēsim arī nodot laikā. Jaunās trases būvēšana tika uzticēta ceļa būvas kompānijai Binders. Un tā tik sākās. Neviens tak iepriekš neko tādu nebija būvējis. Pie tam tas viss jāiekombinē jau esošas motoru sporta trases vidū. Bija jāsabalansē trases darbība ar trases, jeb rallycross trases izbūvu trases vidū. Tā bija vislielākā problēma, jo mēs nevaram atļauties dēļ tā, kad notiek kaut kādu rakšanas darbu rallycross trases vidū apstādināt. Teiksim, visas šosejas sacensības, driftu sacensības un citas pasākumas šeit. Reāli saliekot mēs savu plānu, mēs secinājam, ka mēs varam iekļauties līdz augusta beigām pie normālas strādāšanas, kas ietver gan sestdienas, gan darba dienas līdz vēliem vakariem. Runājot ar pasūtītāju un organizatoriem, secinājam, ka tas mums galīgi neder, ka mums ir vajadzīgs jūlijas sākums, kas bija aptuveni pusotras līdz divu mēnešu saīsināts mūsu grafiks. Kas ievies būtiskas korekcijas pēc tam darbu organizēšanā, plānošanā, svētdienas, naktis, diezgan saspringts periods tieši pirms pašas pabeigšanas. Ceļa būvas firma Binders jau savas arodu prasmes bija biķerniekos iepriekš pierādījusi, klājot asfaltu starta taisnē līdz elkoņu līkumam. Arī toreiz tas bija īsts meistarstiķis – palaist vairākus ieklājējus reizē, lai segumā neveidotos plaisas. Līdz ar to trases saimniekiem jau bija pārliecība, ka kompānija tur to pašu kvalitātes kanti, ko vīri savā entuziasmā tajā laikā, kad trase tapa 60. gados. Es ceru, ka netiešā veidā Latvijai noteikti atmaksāsies, un mēs jau nevaram runāt arī tieši par finansiālu atmaksāšanos. Tā ir atpazīstamība.
tad zinās, kur ir Rīga, kas ir Latvija un arī kas ir Biķernieki. Un ar tas vien jau ir nu, pilnīgi neatsverams un nekādā veidā to finansiāli nevar izmērīt. Un es domāju, ka tas ir lieliski vienkārši, kas notiek. Ceļa satiksmes drošības direkcija jau sev bija pierādījusi kā labs un gādīgs trases saimnieks. Pēdējos gados sev trasi no jauna atklāja ne tikai motorsportisti, bet arī velosportisti, skrituļotāji, distanču slēpotāji, kā arī speedwayisti un motobolisti. Taču viena lieta ir turēt kārtībā esošu infrastruktūru, otra – uzbūvēt pasaules līmeņa trasi pēc augstākajām FIA prasībām. Mēs saskārāmies, es uzskatu, ar kādām trīs sarežģītākām lietām. Viena no tām bija šis asfaltbetona un grants savienojums. Tā kā zināms, ka lielā daļā pasauļu trasu vienmēr ir problēma šajā vietā, jo izsit bedres un tad braucējs sūdzās un mašīnas lauž. Bet šeit mēs mēģinājām atrast to vajadzīgo risinājumu, jo tie ir pilnīgi divi dažādāki materiāli. Asfalts ir ar savu konsistenci un grants, un viņi savā starpā īpaši nemīl dzīvot kopā. Līdz ar to mēs kopīgi ar projektētājiem un pasūtītājiem nonācām pie slēdzieniem, ka mums šī vieta ir jāatrisina, lai šī trasa būtu laba gan braucējiem, gan arī mašīnām, kuras pa to brauc, un attiecīgi izveidojām tādu kā betona savienojumu speciāli, ko projektētāji uzprojektēja, pēc tam realizējām dabā. Jau pirmajos trases izmēģinājumos vasarā bija redzams, ka lietas notiek pareizi. Ziemeļeiropas zonas rallycross posms bija laba pārbauda trases spējā uzņemt lielu skatītāju skaitu, bet vēl pirms tam pamatīgā lietu notika grunts, daļas un tramplīna testi, kas pārliecināja, ka inženieri strādājuši godam. Labi, ka tajā lietainajā dienā visiem pietika dūšas un izturības izmēģināt trasi. Labi, ka jau tajā dienā kļuv skaidrs, ka trase pamatīgu lietu var izturēt. Iedomājieties, kādi nervi būtu vajadzīgi, ja pirmais lietas pārbaudījums būtu pasaules čempionāta dienā, kad arī pamatīgi līja. Maziņš satraukums bija par to segumu, bet mēs zinām, ka viņš ir uzprojektēts un izveidots diezgan veiksmīgi, jo mums bija jāatrod pats labākais minerāla materiālais maisījums, kuram pievienojot minimālu cementu daudzumu, mēs sasniedzam to maksimālo stiprību. Es uzskatu, ka šeit mēs to esam realizējuši diezgan lieliski, un tas segums tur ir izturējis. Labi, ka tajā pat pirmajā testu dienā pārbaudīja tramplīns ar īstām kaujas mašīnām, jo izrādījās, ka ārzem trases inženieri uz papīra sarēķinātie leņķi auto īsti gaisā nemet. Tad vēl bija laiks izveidot tramplīnu sasākt, un tagad sporta mašīnas lidojo pa gaisu ļoti fotogēniski. Uzzinot to, ka tramplīns ir par zemu, nez posmā būtu jau par vēlu kaut ko mainīt. Tagad mums ir labākie tramplīni pasaulē. Arī barjeras un aprīkojums ir kaut kas unikāls. Tas šobrīd ir modernākais un labākais šajā rallycross trasē no visām pārējām trasēm pasaulē. Metāla barjeras, tās, kas ir pa malām grants sekcijā trīs līmeņos, tas arī ir kaut kas unikāls, jo Latvijā līdz šim tāds nav uzstādīts un viņas uzstāda tikai sacīkšu trasēs. Tas bija tāds izaicinājums, jo līdz šim nekas tāds nebija darīts, un tas prasa daudz laiku. Un arī aprīkojums bija liels izaicinājums, jo tas laiks bija tik maz, kad saražot to nepieciešamo daudzumu ar visiem betona blokiem, sētām, žogiem, aizsargžogiem, bija diezgan saspringti. I think the safety is fantastic on this venue. I mean, you saw there were one or two incidents and crashes today. Absolutely no one's been hurt at all. The cars, in very many cases, the car was able to drive away and get back into the race. So, yeah, it's very good venue. Bija Japāņi, Ķīnieši, Jaunzēlanda, Amerika un viens vācietis bija, kurus šeit bija uzaicinājis mums drošības aprīkojuma piegādājis šveiciešu firma Geobrug, kur parādīja, kā ir dažādi, teiksim, tādi nestandarti risinājumi šeit trasē veikt. Segums trases grunts daļā tika izgudrots te pat pie mums Latvijā un tika ieklāts ar tādām pat metodēm kā asfalts. Ar asfaltu ieklājai unikāla tehnoloģija, pārbaudīta lietu un ar visjaudīgākajām mašīnām pasaulē. Šis segums izbrīnīja visu rallycross eliti. Gan trašu inspektori neticēja, gan sportisti šaubījās, ka lietu te būs braukšana. Bet viss ir izdarīts godam. Kad notika pirmās sacensības, kad atbrauca šeit FIA tehniskie komisori, kad pajautāja sacensību organizatoram un arī mums, kur ir tā vieta, kur stāvēs, tad būvtehnika, ceļu būvtehnika, jo nu, trase ir jālabo, jāpiebar, jāpieskata, jāpalīdzina, jo sacensību laikā diezgan daudz viņi cieši no mašīnām. Nu, mēs patiesam, ka mums tā kā nevajag viņi nemaz, jo mēs esam reiķinājuši ar to, ka trasē ir jāuztur.
un jāiztur viss tās slodzes, ko redz sacensība automašīnas, šīs sacīkšu mašīnas sacensība laikā. Jā, nu viņš tādu baigi tādu nedrošu skatienu paskatījās uz mums, bet nu neko neteica. Tagad jau ierodoties uz pasaules čempionātu, visi risinājumi bija pārbaudīti un bija jūtams no dalībniekiem, ka tik labu trasi viņi te ieraudzīt nav gaidījuši. Pilsētas vidū slaidu priežu ielenkumā ļoti moderna un skatām trasi. Pat rallycrossā gadu desmitus pieredzējuši vīri bija sajūsmā. We are satisfied with the track and the organizing thing because we believe it's put in another level now. We have a few good events in Europe, France and Sweden, but this is definitely one of the one I will remember and I want to go back to. Pats slavenais rallycross komentētājs Andrew Collies, kurš ir redzējis visas pasaules trases, šo nokomentēja savā dinamiskajā stilā ar pozitīvu atzīmi. And for me, Bikinieki here in Riga has set the level one step higher again. You know, the track preparation is beautiful. The gravel surface is really good, really smooth, very fast. We've got the jumps, the jump in the Joker and the other one. So I think the track and the reaction from the drivers says it all. They really love it. You've modified an original racing circuit, a 50-year-old circuit, to become a rallycross track. What I really love about this place is that from turn three onwards, where the guys turn left and then left again onto the hairpin, right the way round to the end of the lap, it feels like a rallycross circuit. And sometimes when we go somewhere where they modify what I would call a road racing circuit into a rallycross circuit, you feel like you're racing on a kind of a half and half track. Here it really does feel like a rallycross track. And one of my favorite things is the trees. We used to have that in Finland at Kuvola, and it gives a stunning backdrop. And have an incredible backdrop like that so close to a city center is unique for the championship. And it's lovely to have so much character in these different tracks, and Bikinieki is another one, you know, that's great fun. Nu lūk, šī trasa, manuprāt, vēl vairāk autosportam ir vajadzīga mūsu nācijai kā piemērs, ka mēs tomēr varam kopā vienoties par ideju un izdarīt lielas lietas, ko ieraugu un novērtē pasaulē. I like it. I think of the new rallycross tracks that have been built over the last 3 or 4 years, I would say this is the best. No question. It's great. Ja kādreiz kāds atkal sāk čīkstēt par latviešu čābīgo raksturu, parādiet viņam šo trasu. Ko mēs visi kopā esam dabūjuši gatavu un kur notiek pasaules čempionāts pašā skatāmākajā autosporta veidā. Šo trasi, kurā plec pie pleca ar pasaules ātrākajiem vīriem, cīnās latviešu puikus.